Rīgas miesnieks piedāvā. Pēc mūsu pirmās sezonas aizraujošajiem meklējumiem un piedzīvojumiem, leģendu mednieks Māris ir kļuvis par izslavētu un pieprasītu apslēptas mantas meklētāju. Vai gan citādi atskanētu zvans no kādas sievietes, ar lūgumu palīdzēt atrast viņas pašas mājās apslēptas bagātības. Izklausas vilinoši! Mārim kāreiz ir visi vajadzīgie rīki un neizmērojama pieredze mantas meklēšanai. Arī mani šis stāsts uzrunā. Tūlīt pat esam gatavi doties mūsu kārtējā piedzīvojumā, ja nu veiksme ir mūsu pusē. Nu, sveiki. Nu, labrīt. Pietiks gulēt? Jā. Jābrauc manta jārok ārā. Nu, Maruku, stāsti. Sieviete divus gadus meklē jau savus mātes tos dārgumus atstātos. Baigas kopā sieviete bijusi un audzējas visādas tur stādiņas, visu kaut ko, un tirgojasies Rīgā ir. Un viss bāzi uz zeķa iekšā, kaut kur stūķies iekšā pa visām malām ir. Un kamēr viņa tagad meklē to lielo bagātību, viņa netīšām atrada kaut kur arī. Visas malas bija piebāsts, teiksim. Tur kaut kāda kafijas bunģa bija pilna piestātniekiem un to atrada, jā. Tad tur viens tur no skapīša gribēja kaut ko paņemt ārā. Skapītis apgāzās, aizmugurē skapītim ar skoču pielimēt pāris tūkstošu dolāru, jā, iekšā konvertā. Jā. Un tad tualetē nestrādāja tas bačiks augšā, jā, kur lai žūdina lejā. To ņēma nost, tur atkal pāris tūkstošu. Māja pilna nauda. Nu jā, visas malas ir, bet dolārus jau es nevaru atrast, jā, aprāts jau neņem, jā, tam man jābūt kaut kādam gaišī ģimeni. Es varētu mēģināt tik atrast to zeltu. Nu, tur, tā mēs braucam meklēt zeltu. Nu jā, un savi viņi divus gadus paši meklē jau tur, jā. Nu, tā kā bezspēcīgi. Un ekstrasensi tur ir iesaistīts. Viena draudzene ekstrasensi viņai pateica, ka ir suņa būdā iekšā. Tā kā... Jā, bet mēs nedrīkstam teikt, mēs skaļi nedrīkstam runāt, kur tā māja atrodas. Un, dargie skatītāji, šī būs tā sērija, kad jūs nezināsiet, uz kuriem. Mēs jums neteiksim, kur mēs braucam, kur atrodas šī māja. Nu, pakreiz. Kur ir kaut kād 50 000 lati. Nu, vienalga, tas ir minimums, jā. Dargie skatītāji, tātad mēs braucam uz pilsētu X meklēt 50 000 lielu noraktas naudas zelta summu. Labdien! Labdien! Mēs pēc tās zelta atbraucām. Kur jums tas zelts norādes? Neku mās to ir tās izrakšā. Jūs sakiet, ka tas ir iespējams? Mums ir iespējams viss. Mēs taču esam leģendu mednieki. Kamēr iztaujāja bagāto kundzi par neveiksmīgajiem meklējumiem divu gadu garumā, Māris jau ir salicis savu metāla detektoru un devies bagātību medībās. Teica, man ir. Man būs jauks vecumdienas, tie viņš savādāk izlēma. Un arī nav nekādas atstāsts, nekāda tur... Nu, nepaspēju. Vienkārši cilvēks. Nekas... Čiks un viss. Tagad, ņemot vērā šo pieredzi, ja jūs krājat, taupat un rokat, tad vienmēr kādam tomēr atrodiet uzticīgas personu, jo ja jūs gadījumā čiks un viss, un tad, jā, redziet, jo mēs jau nezinām. Tad atbrauks Māris ar Robertu un viss savā. Ko tad cilvēks naudu vāc kopā? Vai cilvēks vāc naudu un nu, mainīja zeltā. Tā nauda no kurienes nāca? Kā? Nauda nāca, audzināja stādiņus, turēja lopu. Tā kā šķēla šitās te? Jā, nu negluži kā šķēla, bet nu, tāpat Rīgas centrāla tirgus. Bija jau kādreiz te siltumnīca, bija viss dārs. Ziedos tagad arī, kā redziet, ziedi. Saimniece nebija biznesmenis, ja viņi būtu likusi lietā kā viens otrs no mums zināmiem cilvēkiem, ja tad jau viņi, tad nebūtu varbūt jārokas zemē, jau jāglabā zem grītas dēļiem. Mm-hmm.
šita naprāts neko nerādīja, bet baigi aizdomīgā vieta. Jo te izskatās, ka visi dēļi iet garumā. Vienmērīgi, ka šeit mēs kāpēc trīs dēļi ir pārzāģēti. Uz pusēm izskatās, ka te ir kaut kāda slēptība bijusi. Varbūt, ka te stāvēja puķa un virsū kaut kāds tepīts. Jā, tie varētu būt, kad ir dolāra apušā. Bet, nu, es neatradu neko. Varbūt, ka tur dziļā. Nu, es nezinu, vai večiņi varēja viņas tur noslēgt. Bet, nu, nekas. Te tukša vieta kaut kāda. Bet, nu, man tīkst arī otrā pusē kaut kas. Tur ir cerības vēl atrast. Nu, šeit baigi grūti meklēt. Jo te ir krāsnes aizmugurē. Te rāda visās malās, jo lielu metālu rāda kā zeltu. Bet te jāsamazina vienkārši jūtība. Un kaut kas te arī pīksti, kā cerības ir. Tā, tas mums ir. Nu, kaut ko rāda. Rāda tā kā zeltu mazlietiņi. Nu, cerības ir kaut kādas. Tā vienmēr. O, ir. Kā vienmēr, kefīrs. Mans mīļākais atradums šodien. Nu, viņš rāda kā tādu švaku zelta ķēdīti. Jā, saskas, ka vēl varbūt kaut ko dziļāk ir, jo parasti pie krāsni mums liepa. Nu, arī vēl rāda man it kā zeltu. Nevar saprast, kaut kas ir dziļāk jau. Nu, baigi interesanti. Kā tad tā večiņa varēja vispār tik kaut ko iebāst? Bet vienu sazinu, diezgan žibrīga bijusi. O, es jau... Nē, tas nav tas. Nē, tas ir no pudeles. Es jau domāju, kāda viduslaika monēta. Jā, izskatā, ka tā ir čuguna truba. Tāpēc man arī rādīja zeltu. Nu, es to vairs neko nevaru izdarīt. Es iešu meklēt ārā. Kamēr Māris cerot uz lielo bagātību, turēdamies pie spītīgi klusējošā aparāta soļiem pārmēra visu zemes gabalu, mēs ar saimnieci, terzējot par bērnības atmiņām, nostāstiem un leģendām, aizrunājamies līdz 44. Gada frontes līnijai. Fronte bija, vienā pusē bija nācis Krieva armija, tas ir 44. Gads jau, jā, nu, tur notika liels kaujas. Nu, protams, arī viss tur pat apraka. Kritušos, ja? Un es zinu, ka es kā maz bērns kāreiz tiem kapiem gāju puķītes laistīt. Man bija ļoti liels bailes iet. Man bija bailes no tiem bērns krusti. Man tur bija baltie bērns krusti. Baltie bērns krusti. Tie standarta vācieši baltie standarta vācieši. Dažus gadus pēc kara baltie krusti esot atgādinājuši par baisajām cīņām. Tad tie nopostīti. Tad es atceros, ka mana vecā māte, kas tur netālu dzīvoja, teica, no jau gan, viņi saka, apgāni, ka cilvēkiem nozāģēja krustus, apgāni kapus. Jūtu jaunu izaicinājumu. Māris ir bieži stāstījis, cik interesanta ir pēckara gados izpostīto vācu karavīru apbedījumu meklēšana. Dosimies tur pameklēt un jāapskatās, kā Mārim iet, vai varbūt jau ir atradis naudu. Tad jau, mēs domājam, būtu kāds bļāviens specīts bijis. Šitā nav kaut kas pīkstē, kur tie krūmi ir. Tanti iestādījusi ir šeit krūmus. Un meitai liekas, ka varētu būt zem krūmiem kaut kas noslēdz. Bet skatos, ka te baigais kultūras lānis ir, ka vai grūti būs. Vienkārši uz dulo jāņem un jārok ir. Redzot, ka Mārim ar meklēšanu diez ko neiet, nolēmju krasi mainīt šīs ekspedīcijas mērķi. Ej, Māri, met mieru! Met mieru, klausies, ir jauna varianta, ir viena cita leģenda. Tu te visu, nu, tikai kartupeļiem saraksts dārzi. Es zaju jau, es nezinu, man apiet jau. Jā? Cerības baigās, nā. Nu, es skatos, ka tev labi sanāk ratkā vienmēr, bet davai dodamies, tur ir viena interesants viens stāsts. Un tur tu esi liels speciālists. Ņem krāmējumu aparātu iekšā un braucam. Labi. Lai arī tukšām rokām toties bruņojušies jaunām cerībām, sakām ardievas bagātai kundzei.
es esmu bagāts, man bija. Kara laika apbedījumos Māris ir atradis daudzas interesantas un pat šokējošas lietas. Kā dīvaināko Māris min kara laika prezervatīvu paciņu perfektā stāvoklī. Māris gan nesot riskējis paciņas saturu pārbaudīt dzīvē. Interesanti, ko gan mēs atradīsim šoreiz? Lai viss būtu likumīgi, lūdzam pieredzējušu speciālistu palīdzību. Tu ir atbrauks Hartmans, un tad mums sāksies arī viss meklēšanas operācija. Bez viņa mēs nevaram rakt arī, jo viņš ir brāļkapa komitejas Jelgavas nodaļas priekšnieks. Viņam jābūt klāt ir, un mēs jau vienkārši tikai pārbaudīsim leģendu, vai viņi nostrādā, un vai tie vācieši tur ir. Un tad jau brāļkapa komiteja arī raks ārā viņus un ekskumēs, un tad jau pārbaudīs noteikti uz novadnību. Strelnieku dziesmu mēs tiekamies. Es sen gribēju jūs tikties ar jums un redzēt, vai ne? Jo man ir daudz dažādas iniespējas, vai ne? Un es tev pierakstīšu, es parādīšu, zini? Ir kaut ko tādu tiešām. Man ir paties gods beidzot iepazīties. Tādu gods, tas jau jūs jau esi slemani veči, zini? Jūs arī. Labi. Vai zināt, cik Latvijas zemē ir guldīti kritušie kareivi? Un cik no tiem vēl nav atrast? Zinot konkrēto vietu, cerības atrast nezināmos kareivjus ir liela. Vai mums tas izdosies, redzēsiet pavisam drīz. Rīgas miesnieks piedāvā. Ar Māri bijām devušies kādas apslēptas mantas meklējumos. Rūpīgi pārmeklējuši objektu, neko vairāk par kefīra pudeles korķīti neatradām. Apslēptās mantas likumīgā īpašniece Irēna, redzot mūsu nesekmīgos meklējumus, atklāja mums kādu noslēpumainu un interesantu stāstu. Braucam uz Katrīnas kapiem, meklēt nezināmu kareivi apbedījumu. Skanot strēlnieku dziesmai, tiekamies ar brāļu kapu komitejas Jelgavas nodaļas priekšnieku. Nu, mēs esam pašlaik saucamos San Katrīnas kapos. Šī ir sanamērā seni kapi, tepat lejā tek Lielupe. 44. Gadā šeit no jūlija beigām līdz 10. Oktobrim bija fronts līnija. Šajā pusē atradās Vācu divīzijas. Šeit bijušas ļoti sīvas kaujas ar neskaitāmiem uzbrukumiem un pretuzbrukumiem. Tādas kaujas vācieši pat Krievijā nebija piedzīvojuši. Galvenais trieciens bija svērsts Iecavas un Baldonas virzienā, lai pēc tam uzbruktu Rīgai. Un es taisnīgi gribu uzsvērt to, kad atbrauk šitās te, nu, pagasta priekšnieks, ka mēs esam tiek apsaukāt par melniem racējiem, bet mums ir visi dokumenti kārtībā, un mēs strādājām tikai ar brāļkapa komitejas atļaujām, kuras reģistrētas ir cieņu padomēs, un tas ir pagasta valdēs tagadējās, vai ne? Izrakuma pagasta teritorijā ir jāveic tikai ar pagasta saskaņošanu, jo citādi jau tā lieta ir nelikumīga. Liecina savu zīmogu un... Un viss notiek tātad oficiāli. Šie kapi ir palieli. Kur tad lai rokam, kur lai meklējam nopostītos apbedījumus? Iztaujājam ilgadējo kapu saimnieci. Es neatceros tos krustus, es neatceros, neatceros. Cik gadi jums bija? Es 35. Gadā dzimus, te padomāju, cik tad 6, 8, 9 gadi. Tā bija bērns, vai ne, 45. Gadā? Jā, bet jūs arī staigājāt. Staigājām, jā, bet es tā neatceros. Es neatceros, bet... Vai jūs esat dzirdējusi, ka kāds stāsta par tiem? Vienīgi Irēna cik izstāstīja. Tikai Irēna, neviens cits neko nestāstīja. Jo tās, kas te ir tās vecākie pa mani, tie jau ir apmirušie. Un man jau nekāda interesa nebija. Lietu sarežģīja tas, ka kapu saimniece krustus neatceras. Neticās, ka viņa nav manījusi 15 krustus trijās rindās. Tomēr mēs gribam Irēnas aprakstīto vietu pārbaudīt. Jā, to nu gan es negribu. Uz paļiem. Nē, nu paklau, nē, ziniet, tas ir vajadzīgs. Lai cilvēki zina, kā jādara un jūs iet patriot, ka jūs informējiet, teiksim, par karvīra apbedījumiem. Citi plēš ārā un mūs nolīdzina mani. Tomēr mēs gribam Irēnas aprakstīto vietu pārbaudīt. Es jums varu parādīt. Nu, nākiet. Tavo
Viņa teica, ka ieiet iekšā ir aka. Un kurā vietā kapos viņa atradās? Aka un aiz akas starp kokiem, upes virzienā. Prātā tā, kad Irene teica, ka tie krustesot bijuši ļoti daudz. Man likās, ka daudz, un es domāju, kādās trīs rindās pa kaut kādiem 15-20. Iedomā to koki. Orientējies vien akas, cik es saprotu. Jā. Nu jā, Mārtu var pateikt šitā, jā? Nu jā, pēc vispār kāda kopējā, jā. Parasti kaut kur līdz pusmetram iet iekšā. Un ja ir kaut kāds kaps, tad viņš uzreiz aiziet līdz pusotram, līdz diviem metriem. Tāda augsts. Jā, baigi. Pilnīgi var pateikt citreiz kapa kontūru. Bažas apstiprinās. Norādītajā vietā pie akas neko neatrodam. Tas mūs vēl vairāk samulsina. Vai tiešām Irēna mūs visus maldinājusi? Kapu saimniece, redzot mūsu apņēmību un cēlos nodomus, pēkšņi atceras kādu vietu. Es jums varu parādīt, kur nav likti nu jau gan kādu gadu 15-20 varbūt, kur sataisīja vāciešiem kapu. Viņiem tā ir, kā saka, uztaisīts, jā. Bet vai tur ir vācieši, tas nav zināt? Nezinu. Es pats esmu leģendārs bijis, kādā esmu bijis. Un to, tie, kas krīt ierakumos, te patās, tos glabās šeit. Tāda tie ir krituši šeit, un viņi būs ar bruņcepariem visā formā. Mēs esam ārā, esam atdruši tālāk, tur, kur bija lazarete, tur jau viņi ir galvējas formās, viņi ir kreklos, cits arī tiltenē, kā aizvest izšķaidīts pilnīgi, vai ne, kur mēs pagājuši vasaru iezīgām 30 gabalus. Nu, un tad jau skaidrs, ka te būs tie tieši, kas krita, no tepat lejā ir fronte. Nē, nu tam tā vajadzētu būt, tam tā vajadzētu būt, jā. Jo. Es neesmu pārliecināta, vai tiešām tur, kas ir apakšā. Nē, nu mēs pārbaudīsim. Varbūt taisam tikai simbolis. Nu, es gribu vienkārši redzēt apkārt tev fonu, jā, zemē kāds ir, lai es uz tā fonu zinātu atkal kāds izmaiņas tur ir. Cik ir tur ciets un jā. Cik ir šeit, jā? Nu, es izgāju tev visur cieci. Un kas notiek, ja tagad šeit? O, paga. Ciets? Jā, bet tā sakni kaut kādi. Bet baigi ciets pilnīgi tikai. Jā, tā kā koks. Jā. Pagaidi. Pagaidi. O. Beidzot meklēšanas iesmas uzrāda, ka šeit tik tiešām kaut kas varētu būt. Ja tagad sviestā iegāja. 44. Gada jūlija beigās sarkanarmijai strauji virzoties no Lietuvas Rīgas jūras līča virzienā un saskaroties ar sīvu vācu pretestību, īpaši asiņainas kaujas notika Jelgavas apkaimē. Krieviem izdevās forsēt Lielupi tikai ar trešo mēģinājumu. Viņi ir maisīti, varbūt ka tās ir tikai smilts, tāpēc ir mīksts. Jā, es ir iekšā tā zonde. Ja viena maza ir izfrēzēta, un ja mēs tagad iesitīsim iekšā viņu un sagriezīsim un izvilksim ārā, tad varēs redzēt, zeme ir maisīta vai nav. Cīla iešķi, man ir nada. Te neko nevar pat pateikt. Ā, nu kaut kas ir. Re, kur ir? Neko redzēt. Kaut kas maz lietiņi ir, ko redzēt ar maisīt šitas visi. Jā, šitas ir maisīt. Jā, šitas ir, bet mums ir interesē redzēt dziļais slānis uz šitiem. Nu, te arī izskatās tomēr ir maisīts, es zinu. Parasti jau būs vienkārši balta, dzeltenas svilts, tāda visa. Tagad ir viss raips. Mums jākonstatē, kur tas kaps beidzās, saproti? Par mani tu nevar? Teicies. Teicies. Nē, viņam jāiet līdz domā. Domā. Papromēt te. Domā. Nē, tur nē, es tur bāk. Nu, pagaidi, Māri, nestrīdies ar mani. Teicies, redzi? Re? Re? Viņš ir šitik šaurs un tik garš. Jā, viņš šādā veidā būs. Paralēli Aldis Egils Hartmanis veido pats savu TV raidījumu. Pelnos sviedros, Māris mēģina atrast domās, kur beidzās kapa kontūrs ar garo iesmu, bet Roberts paņēma štipeli un ļaujā saules burvību iedegt būrnam. Tas tā kā padomju armijā teica, biri pa voļše, kidai pa daļše, pakaļ ļitīt, atdihājuši. Un roka tajā vietā, kur vajadzētu būt abedījumam. Kad vaigas viedros esam aizrakušies līdz aptuvenajam kapa dziļumam, laiks ķerties pie smalkākiem instrumentiem. Pilnīgi var redzēt, ka tā zeme ir tāda pārmalta. Un redziet, vienmēr kā apakšā tuvojas jau tam skeletam, kad ir koku sakņu sistēma baigi biezā, ja tur ir no kā baroties viņam. Mēs vienreiz rakām vienu vācieti, un vispār skeleta nebija, tikai bija visapkārt tas cilvēka veidolā sakņu sistēma tāda. Interesanta.
Viņš visu apēdz cilvēku, pat pogas un visu, jā. Koks. Ozols tieši. Koks. Ozols ēd, jā, visu. Nu, viņš neko nesmādē. Viņš var redzēt, baigā. Jā, tu jau es dzirdu. Jā, un re, kur ir. Kaut es vajag. Pagaidi, kas tas tāds ir. Tas ir galvas kaus, jau. Tev tā ķiver, ne? Nē, nē, tas ir galvas kaus. Hartmanis sagatavo plastmasas maisu smirstīgo atlieku pārvešanai. Spriežot pēc vācu kartēm, Lielupes krastā dislocējās 15. Rezerves un apmācības brigādes vienības. Ja tas tā ir, tad šeit ir krituši un apbedīti jauniesaugti un nepieredzējuši kareivi. Ir kāds svarīgs sīkums, kurš būtiski atvieglo to cilvēku darbu, kuri pašaizliedzīgi ceļ no zemeskara atstāto mantojumu. Un tur būs klāt, redzēsim, kas tur var būt, vai Erkenungsmark būs vai nebūs. Vācu valodā to sauc Erkenungsmark, jeb latviski karavīra identifikācijas žetoni. Tagad jāpaņem aparāts un jāparbauda, vai nav kādas metāla lietiņas, kas liecinātu, vai tas nav karavīrs. Kaut kas ir. Nu, baigi labi. Pirmais atradums liecina par karavīru. Alumīni, tas ir no biksēm viņam. Nu, no apakšveļas. Poga. Šitā bija tikai vācu karavīriem. Tik vēl viens atradums. Tas ir saucamais, nu, krievs viņu sauc ļuvers. Tā ir tā atstiņa no Teltenes. Teltenai, kur gāja cauri striķi. Tātad viņš bija gājis bojā tieši fronts līnijā. Tad viņš bija noteikti sašķaidīts ar kaut kādu granātu vai lādiņu un ietīts iekšā tajā Teltenē un atrast līdz šajienē. Bet galvenais ir atrast to ar Kienuksmarku, bet viņu pagaidām nav. Citreiz viņas lika mutē iekšā, citreiz kabatā. Nu, simpātisks čomiņš bijis. O, ira! Galvenais. Tieku tā ir Kienuksmarka, pēc kuras varēs atpazīt to cilvēku. Nu, miņa drauga māc sakot, mums ir izdevies atrast galveno pierādījumu, ka tas ir vācu karavīrs. Tālūk ir tā, kuru mēs pazīstam zem nosaukuma. Ir Kienuksmarka, jā. Tātad tā ir parasti no nerūsējuša materiāla. Viņa glabājās ādas tajā, te nu... Maciņā? Maciņā, jā. Un matiņš viņiem ir kaklā. Latviešu leģionāri varas viņas gan nenēsāja. Savukāja pa nāvisam numuriem un kaut kā tā nemīlē viņu nēsā. Man pašam arī tādu nemaz nebija izdot. Ja es būtu kritis, tad neviens nevarētu pateikt, kas te guļo, tas ir kāds. Un tā kā karavīrs ir kritis, tad viņa ir Kienuksmarka pālauž uz pusēm. Un viena puse paliek pie kritušā karavīra un otra puse iet uz štabu. Lai zinātu, kad viņš krits un kur viņš apbedīts ir. Tas nozīmē to, ka tagad pēc šī numura, kas te ir virsū, jā. Jā, ka mēs arī noteiksim, kas tas bija. Viss pilnībā. Ļoti daudziem šeit, kur mēs izrakām arī iepriekšējos gados, ir šī te galvas kausā ir snaipera šāviens. Redzam, šo te lodas ieju. Un pagājuši, kad mēs izrakām pat vienu, kuram bruņceperē bija caurgājusi lodu, arī galvas kausā. Katrīnas kapos atradām divu vācu karavīru mirstīgās atliekas. Viņi savas kaujas gaitas beiguši šeit Sidrabenē. 1944. Gada 6. Augustā krītot no snaipera lodes. Šie karavīri tika pārabedīti Saldus rajona novadnieku kapos, kur atdusas ap 20 000 kritušo. Lai arī sākot šo ekspedīciju bijām plānojuši jauku un priecīgu mantas dalīšanu, nonācām pie skumja stāsta. Tomēr esam gandarīti par paveikto darbu, jo vēl divi nezināmie ir atrasti. Otrā pasaules kara laikā Latvijas teritorijā krituši aptuveni 100 000 Wehrmachta un 500 000 sarkanās armijas kareivi. 95% kritušo sarkanarmiešu atdusas brāļu kapos. Pēckara gados īstenotās sistemātiskās vācu apbedījuma postīšanas rezultātā apmēram 40% kritušo vācu armijas kareivju joprojām guļ nezināmos mūsu zemes nostūros. Šiem kareivjiem karš vēl nav beidzies.